Reiz kāds draugs man stāstot par klasiskās mūzikas pamatprincipiem, stāstīja par to, kā tiek klasiskā mūzika būvēta. Un tas, ko es no tā visu atceros, ir stāsts par to, ka sākumā tiek izspēlēta kāda viena tēma, un tad visa skaņdarba gaitā tiek tā tēma apspēlēta. Viņa tiek interpretēta no dažādiem rakursiem, tiek izcelta kāda konkrēta daļa no šīs tēmas, un tādējādi ar katru mirkli šis skaņdarbs kļūst arvien krāšņāks, līdz iegūst savu pilnību. Protams, klasiskā mūzika nav tikai stāsts. Klasiskā mūzika nav tikai šie pāris vārdi. Tas ir krietni plašāka joma. Un es nebūtu neesmu eksperts tajā. Un diez vai arī vēlos būt. Bet vienu es zinu, ka līdzīgi ir ar dabu. Arī daba ir ļoti plaša. Un arī dabu var apskatīt no ļoti daudziem un dažādiem skatu punktiem. Un, protams, viena no lielajām dabas sastāvdaļām vai vienkārši liela daļa dabas. Vienvārds sakot, stāsts ir par dzīvniekiem. Es staigājot pa mēžu savās mini ekspedīcijās, esmu redzējis vairākus dzīvniekus. Protams, viņi ir tie klasiskie dzīvnieki. Tur briedis, stirna, mēža cūka, zaķis, bebrs, vāvera, lapsa. Es domāju, ļoti daudz no jums jau viņus arī redzējuši. Un, tā kā tas nav nekāds pārsteigums no vienas puses. Bet jebkurā gadījumā tas ir patīkami. Ieraudzīt dzīvniekus viņu dabiskajā vidē. Un liela daļa no viņiem, nu, es pateiktu, visi. Visi kā viens, ieraugot cilvēku, ieraugot mani, ieraugot tik vienu, kas viņiem tuvojās, kas nav viņu pašu draugs vai brālis. Viņi vienmēr metās bēgt. Un, protams, tas nav nekāds brīnums, jo padomājiet, katras brīvdienas kāds uz viņiem šauj. Es neesmu pret šaušanu, un, bet fakts paliek fakts. Viņi zina, kas ir cilvēks, un ir gatavi par katru cenu no viņiem izvairīties. Jā, var gadīties situācijas, kad jūs uzskrienat virsū cūku mammai vai kādam citam dzīvniekam, kuram tūmā ir viņa bērni. Bet tā iespējamība patiesībā ir tik ļoti niecīga, ka tas nekādā veidā nevar kalpot par iemeslu kaut kādai bažai. Jā. Visi šie pieminētie zvēri principā nav bīstami. Protams, jūs varat teikt, ka meža cūka vai kuilis ar saviem asiem ilkņiem var nodarīt diezgan nopietnas lietas. Bet kā jau es minēju, tā iespēja, ka jūs viņu sadusmosiet vai iztraucēsiet negaidīti, ir ļoti maza. Ja vien jums mērtiecīgi nelabaties viņam klāt. Savulaik, es
bija aizgājis uz kādu meža masīvu, kur pirms tam nebija bijis. Un gāja savu maršrutiņu, līdz pēkšņi ieraudzīja pēdas. Un tajā laikā man likās, ka tās ir lūša pēdas. No iekšā viss sagriezās tajā mirklī. Man likās tā, viss. Tagad, kur ir tuvākais koks, kur es varētu uzkāpt, kaut kādu koku, bomi dabūt, lai atgaiņātu to lūsi. Visu ceļu skatījos, lai viņš man nelec virsū kaut kur no krūmiem, visus krūmus pētī. Tāds pārgājiens gāja un pagāja, un es izgāju no meža sveiks un vesels, protams. Ziniet, tas notiek tad, kad saskatās pa daudz National Geographic par Aļaskas neskarto dabu. Pagāja kāds laiks, apmēram gads, un es nejauši ieslēdzu vienu raidījumu, kur intervēju kādu cilvēku, kurš ir dabas fotogrāfs. Lielākoties viņš fotografē savvaļas dzīvniekus. Un viņam jautāja, kas ir tas dzīvnieks, ko tu vēlētos tiešām nofotografēt un kas tev līdz šim nav sanācis? Uz ko viņš atbildēja lūsis. Tajā mirklī abi raidījuma dalībnieki saskatījās, pasmējās un raidījums turpinājās. Un tad es tā nodomāju, jā, man bija bail no lūša, ka viņš man uzliks virsu. Tik ļoti iracionāli. Tik ļoti iracionāli. Tā kā nebaidieties, nelikstiet dzīvnieku virsū, droši dodieties dabā. Savulaik arī es dzīvoju tādā savai dilemmā. No vienas puses man gribējās ieraudzīt tos meža zvērus, bet no otras puses man likās ārprāts, ka tikai es kādam neuzskrienu virsū nedodies. Bet tagad tās domas ir nomierinājušās, un tā notiek visiem, es domāju. Un man personīgi ļoti lielu baudu sagādā ļoti klusiņām pārvietoties pa mežu. Sajust vēju, no kuras puses uz kuriem, ieraudzīt pēdas, dzīvnieku atstātās. Padomāt, no kurienes viņš ir nācis, uz kurien viņš iet, vai viņš ir skrējis, vai viņš ir lēnām gājis, vai viņš ir apstājies. Viens, divi dzīvnieki. Protams, to var uzskatīt par fetišu, bet, nu redz, kādam citam fetiši ir alus sešpaka katru vakaru. Manuprāt, manējais ir labāks. Tā kā... Tā tiešām ir fantastiska lieta, ko piedzīvot, manuprāt, ejot mežā. Tieši šī zīmju vērošana, dabas piedzīvošana. Un tas ir tikai viens no aspektiem, viena maza daļiņa no visiem tiem labumiem, kurus jūs varat saņemt, kurus es gūstu, dodoties mežā. Nevis vienkārši izskrienot cauri, pārlecot upē, bet patiesi izbaudot. Tā kā droši ejiet mežā, skatieties dabā, un, protams, priecājieties. Priekā.